Čau, Rodīna, negribu kaut kur aiziet? Nē, man jāgatavojas dziesmu svētkiem, šogad būs jābrauc. Tas nav godīgi, tev katru gadu kaut kur jābrauc. Nāc mūzikas skolā, iespējams, tu arī brauks. Zinību ceļojumā uz mūzikas pasauli aicina Emiļa Mēngaļa Liepājas mūzikas vidusskola. Jaunu audzēkņu uzņemšana no 25. māja. Vairāk informācijas www.liepājasmūzikasvidusskola.lv.